Tālāk par bijušās koncertzāles Rīga priekšnāmu Latvijas televīziju nelaiž. Latvijas Zinātņu akadēmija nevēlas, lai jebkādi tiktu ietekmēti tiesas lēmumi. Tāpēc novērtēt pašu zāles stāvokli nevaram, taču priekšnamā redzamais nezinātājiem liktu domāt, ka koncertzāle vien uz brīdi pārtraukusi darbību. Bārā vēl atrodas kafijas aparāts, apmeklēt koncertus aicina afišķas. Patiesībā konflikts starp Zinātņu akadēmiju un Juri Milleru, kurš no akadēmijas nomāja telpas un izveidoja koncertzāli, ilgst jau vairāk nekā 8 gadus. 2014. Gadā atjaunotajā zālē notika pirmais pasākums, taču kopš 2016. Gada nesaskaņu dēļ tur mājo tumsa un augstums. Ielgušās tiesvedības dēļ zāli neizmanto neviens. Viens no konflikta cēloņiem ir domstarpības par nomas maksu. Millers uzstāja, ka bija vienošanās par to, ka nomas maksu dzēš ieguldījumi zāles atjaunošanā. Savukārt akadēmija, ka nomas maksa bija maksājama jebkurā gadījumā, taču ar atlaidi par ieguldīto. Ja 2019. Gadā tiesa bija lēmusi par labu Zinātņu akadēmijai, ka parādu dēļ Milleram telpas jāpamet, tagad otrajā instancē tiesa nolēma, ka akadēmijai jākompensē ieguldītie līdzekļi gandrīz 500 000 eiro apmērā. Akadēmija to pārsūdzēs augstākajā tiesā. Miller kungam ir izdevies apvārdot tiesu, jo šajā te tiesas procesā daudzi no Millera apgalvojumiem tika pieņemti par patiesību, kas īstenībā ir meli. Piemēram, viņš ir pierādījis Zinātņu akadēmijas valdei līdzekļu pieejamību to darbu veikšanai, kuras viņš apsolījies veikt. Un šī prasība pierādīt, ka viņam ir legāli līdzekļi, nevis kāda melna atmazgājama nauda, viņš nebija izpildījis un nav izpildījis jau līdz šai dienai. Muļķības. Absolūts muļķības. Akadēmijas valde jau neinteresējās par pierādījumiem. Akadēmijas valdei bija viens mērķis – izlikt mani uz ielas. Manā ieskatā Latvijas Zinātņu akadēmijai vispār nav šobrīd morāla tiesība turpināt jebkādu tiesvedību, jo tā kā viņi neieradās uz apgabala tiesas sēdi, viņi de facto veic spļāvienu sejā tiesai. Millers uzstāja, ka kompensējumā summa nav pat visa ieguldītā, bet gan trešā daļa. Viņš neizslēdz vēl tiesvedību par atlikušajiem ieguldījumiem. Tikmēr akadēmija ir neziņā, ko iesākt, ja arī pārsūdzība lems par labu Milleram. Tā ir šādas naudas nav. Akadēmija arī līdz šim iztikusi ar pašu jurista palīdzību tiesvedībā. Tā ir milzīga uzpūsta summa. Pie tam jāņem vērā, ka liela daļa no tā, par ko tiek prasīta atlīdzība, vispār nav tikusi nodota Zinātņu akadēmijai, to Millers ir paņēmis līdzi. Mēs vēlētos atbalstu, protams, lai mēs varētu algot arī attiecīgi juristus, jo pretējā pusē strādā nauda. Tiesa Millers ir gatavs aprakt karacirvi un piedāvā slēgt mierizlīgumu. Mierizlīgums paredzētu iespēju atjaunot koncertzāles Rīga darbību, apmaiņā pret to, ka netiek turpināts nekādas citas tiesvedības, un es atkal atjaunoju zāli. Jautāts, vai akadēmija tam piekristu, Kalviņš pagaidām nevarēja atbildēt. Vispirms jāiepazīstas ar Millera piedāvājumu. Akadēmijas augstceltne ir valsts īpašums. Pirms 2 gadiem pārziņa par to no valsts nekustamajiem īpašumiem pārgāja Zinātņu akadēmijas rokās. Ilze Vēbere, Krišjānis Leitis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.